Kurzemes rajona tiesā šonedēļ notika jau 7. Tiesas sēde lietā pret Robertu Stahānovu, kurš iespējams nacionālā naida dēļ darba vietā uzņēmumā Arta F uzbruka Ukrainas pilsonim Serhijam Fedosovam. Šajā reizē uzklausīti eksperti, kuru pārziņā iepriekš bija cietušā veselības stāvokļa analīze. Sēdes laikā tika konstatēts, ka vairāku dokumentu iztrūkuma dēļ tā varētu būt bijusi nepilnīga un neobjektīva. Jāsaka tā, ka patiesi, tad, kad šīs ekspertīzes tika veikts iepriekš, šādas dokumentācijas eksperta rīcībā nebija. Tādēļ, manuprāt, arī šodien tiesa eksperti uz to pamatot norādīja, arī ļoti labticīgi norādīja uz iespējamām kļūdām, kas tika pieļautas sastāvot atzinumu uz nepilnīgumiem. Ņemot vērā šos apstākļus, tiesa nolēma nozīmēt atkārtotu 63 gadus vecā Fedosova veselības stāvokļa tiesu medicīnisko ekspertīzi, uzdodot to veikt Valsts tiesu medicīnas ekspertīzes centram. Cietušais pēc uzbrukuma aizpērn aprīlī kļuvis par invalīdu un lūdz tiesai piedzīt no apsūdzētā naudas kompensāciju 4,4 tūkstošu eiro apmērā. Viņš ar kreiso roku iesit man pa seju, notriecot uz grīdas brilles un cepuri, tad saķēra aiz apkakls un kliedz, parāda tetovējums, aktu banderovieti, un sāka man sistart to stieni. Es iespēju robežās centos aizsargāties, liekot roku priekšā galvai, lai sitienu nesasniegtu to, taču vienreiz viņam izdevās trāpīt arī pa pakaus un pārsist to. Cietušā advokāts uzskata, ka prokuratūrai bija jāceļ apsūdzība par naida noziegumu, kā arī nepiekrīt apsūdzības viedoklim, ka noziegums traktējams kā vieglu miesas bojājumu nodarīšana. Rusānovs tomēr cer, ka atkārtotā ekspertīze ļaus to pārkvalificēt par smagāku miesas bojājumu nodarīšanu. Apsūdzētais savu vainu joprojām neatzīst. Viņš, līdzīgi kā cietušais, tiesas sēdē piedalās attālināti. Tikmēr tiesnesis Renārs Jūrmalis pēc sēdes TV Kurzemē teica, ka līdz pilnas sprieduma pasludināšanai komentārus nesniegs. Nākamās tiesas sēdes datums pagaidām nav zināms, tā notiks neagrāk kā pēc mēneša. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.